aizsardzības līnija top, betona bloki arī cita veida fortifikācija robežpunktos jau izveidota. Pie robežā veidos arī speciālas noliktavas, kur glabāt dzeloņu stieples. Nacionālo bruņoto spēku vēstījums ir, ka tas būs ieguldījums ne tikai visas valsts drošībā, bet arī vietējā ekonomikā. Diezgan daudz pozitīvu aspekti būs tieši vietējiem iedzīvotājiem, vietējai industrijai, tāpēc, ka tie visi materiāli, kuri mums nepieciešami, tiks pasūtīti vietējiem ražotājiem. Lielākā daļa aizsardzības līnijas izveidē plānotās summas, kopumā 303 miljoniem eiro, tiks izlietoti Latgalē, apgalvo Leonīds Kalniņš. Ģenerālleitnants prognozē, ka tādējādi ieguldījums robežas drošībā var veicināt darba vietu skaita pieaugumu reģionā, par ko uztraukusies Daugavpils domes vadība. Andreja Elksniņa pieņēmumus, ka aizsardzības plāni atbaidīs investorus, atkārto arī viņa vietnieks. Nu šeit man personīgi būtu bažas ieguldīt milzīgu naudu kā investoram. Un tās man tādas pirmšķietamas bažas. Bet nu kāds tad ir risinājums, jo pie drošības taču arī jāstrādā? Nu, te ir jāizvēlas prioritāte, un es domāju, lielākā prioritāte ir valsts drošība. Nu, es laikam atbalstīšu mēru mūsu un piekrītu tam, ko viņš saka. Izrakt ceļus un nu, kaut kā, nezinu, ļoti divaini tas viss. Nu, es stipri neiedzilinos, es lasu Facebookā. Nu, armijas priekšnieks te šodien bija atbraucis, it kā stāstīja, ka nu, nekādus mīnus laukus te netaisīs. Mūsu valstī bieži notiek tā, pasaka vienu, bet izdara pavisam kaut ko citu. Man viss normāli. Ar kaimiņiem jādraudzējas. Viņa neuzbruks Latvijai, jo mēs esam Eiropas Savienībā. Bet tāda iespēja ir. Nu, ko tad mums darīt? Nu, ko darīt? Neko. Kā toreiz bija, ienāca krievi, dzīvoja krievi. Un mēs dzīvojām tāpatās PSRS. Tad, ja ienāktu krievi, jūs sagaidītu viņus ar neļķiem? Nu, kāpēc ar neļķiem? Nu, tādi laiki! Daugavpils ielās sastopuma arī iebraucējus, kas uz šajieniešiem var paskatīties no malas. Meitenes no aizkrauklas bijušas pārsteigtas, cik daudzi te runā krievu valodā. Arī amerikānis 3 mēnešu laikā novērojis, ir daugavpilieši, kas neatbalsta Latvijas valdību arī Ukrainas jautājumā. Some people just support Russia. Daži cilvēki vienkārši atbalsta Krieviju. Cilvēki domā, ka Latvijas valdība ir pārāk nacionalistiska un rusofobiska. Es esmu amerikānis. Protams, es neatbalstu Putinu. Ja armijā sāk ko darboties, tad viņi grib aizsargāt mūs. Tad mēs jūtamies drošāk. Skolās, manuprāt, varētu mums par to vairāk stāstīt, jo nu, par to runā, bet nu, daudz nevēlas par to atklāt, izteikties. Par ko tieši? Par, nu, par karu un par apdraudējumu. Man patīk, ka par to runā, nevis klusē. Mums ir nepieciešams kritiski domāt un izsvērt visu, ko saka gan šeit iekšēnē Latvijā, gan ārpus tās mūsu valsts robežām. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka šeit Latgalē un Daugavpilī dzīvo arī pragmātiski, kritiski domājuši cilvēki. Nacionālo bruņoto spēku klātbūtne Latgalē pieaug. No šodienas zemesargi atgriežas Baltkrievijas pierobežā, kur atsācies robežpārkāpēju spiediens. Pēc pāris nedēļām inženieru vienības uz Latvijas-Krievijas robežas būvēs žogu. Gaidāmas arī militārās mācības. Dīnija Jimļanova, Māris Justs, Latvijas televīzija.